ka paši aktieri izteicās, šīs modelis ir, mašīna ir krietni labāk stāvoklī nekā bija filmēšanai. Auto entuziastam no Jelgavas filma Mirāža bērnībā bija tāda kā kulta filma. Tā kā pašam pieder arī savs autoservis un retro auto un lietu muzejs Jelgavā, tad par godu muzeja desmitgadēji radās doma izveidot ko interesantu. Tā nu palicis pie idejas, ka jāveido filmas Mirāža inkasācijas autokopija. Bija donors pagalmā, Niva, ja? Un ko, nu, sākām pētīt, domāt, un nekādas nebija nerasējumi nekā tikai no bildēm, tikai no filmas kadriem. Mašīna ir pilnībā atrestorēta, gan rītošā, gan motors, viss. Savādāk es nemāku. Tiešām sanāca brīnišķīga mašīna. Ja filmā automašīnai virsbūve bija taisīta no finiera, tad te ir rūpīgas metāla daļas. Autors saprot, ka piereģistrēt šo auto restu un citu būves elementu dēļ gan nevarēs, taču izmantot kā ekspozīcijas modeli gan. Filmā seifs nebija atvērts nevienu reizi. Ja? Nu, mēs to izdarījām, mums bija pat, kad bija muzeja 10 gadi jubilēja, redzēt, pat ir naudiņa ar mūsu pašu seju. Un te jūs redzēt autografs no aktieriem Mirdzes Martinsonis un Martiņa Vilsona. Ruslana veidotajā muzejā jau ir daudz retu kolekcijas auto, kas ir arī izmantots filmās, reklāmās un ekspedīcijās. Muzejā ir pat 80. Gadu olimpiskā lāpa un citas lietas, kas auto entuziastam atgādina bērnību. Tāds arī pirms 10 gadiem bija mērķis, veidojot šo muzeju. Un ar laiku sākam vākt visas mantas, kas mums bija apkārt bērnībā. Un ar brāli mēs sākam muzeju saukt pa bērnības muzeju. Nākamais auto entuziasta solis varētu būt muzeja paplašināšana, lai visiem viņa ekspozīcijas auto modeļiem un arī šai filmas Mirāža auto kopijai būtu pienācīga vieta tajā. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.